Re, viss ēters ir te! Sosnovskā latvānis Latvijā izplatījies gandrīz 11 tūkstošu hektāru platībā. No tiem aptuveni 600 hektāros Rēzeknes novadā. Kā dzīst valsts augu aizsardzības dienestā, latvāņi sastopami 90% Latvijas pašvaldība. Rēzeknes novada pašvaldība pirmo gadu sākus īstenot programmu, kurā līdzfinansēs latvāņu apkarošanu. Šogad tai pieteicās 5 vietējie iedzīvotāji, kas atzīst, ka cīņa latvāņiem ir ļoti laikietilpīga, smaga un arī finansiāli dārga. Edīte Jurče ir starp tiem 5 Rēzeknes novada iedzīvotājiem, kas saņems pašvaldības līdzfinansējumu latvāņu apkarošanai savā īpašumā. Cīņa ar tiem sākta jau pirms vairāk nekā 10 gadiem, apklājot latvāņus ar melnu plēvi vai stādot mežu. Šobrīd īpašumā latvāņi aug aptuveni hektāra platībā, taču sākotnē invadētā platība bijusi daudz lielāka. Tas ir viss jau palicis mantojumā. To laikam, kad tos fermas ir bijuši. Jo tomēr vietos zaļbarē būs. Mežs laikam tas ir pats labokīs, ka tomēr gadījumā var jūtie zemēķiet, ja nav arī izstrodot saīt, ka es saulis jau nebūs, es arī neaugs. Jam vāga tomēr, es ir tāds augs, kuram vāga tu saulētīgi. Neņģi laikam nalīsim īpaši, ka nav domaitas tu, ka apstrodot ar kīmiju kaut kādu. Programmu atbalsta sniegšanai latvāņu apkarošanai Rēzeknes novada pašvaldība īsteno pirmo gadu, un pagaidām tā ir vienīgā pašvaldība Latvijā. Līdzfinansējumu ieguvušie zemju īpašnieki saņems 5 gadu garumā. Pirmajā gadā tie ir 80% no apkarošanas aktivitāšu izmaksām, bet ne vairāk kā 200 eiro par invadēto hektāru. Taču ar katru nākamo gadu finansējuma apjoms tiks samazināts. Nosacījumi ir tādi, ka invadētajai platībai ir jābūt vismaz 0,1 hektāra. No 1. jūlijā tiks apsekotas šīs zemes vienības, tiks veiks monitorings, vai tiek vispār kaut kādas darbības veiktas, lai apkarotu šo latvāni. Viens no pieteicējiem cīnās jau vairākus gadus, taču blakus platībā to nedara vispār. Līdz ar to tās sēklas pārvietojas vai no vēja, vai no ūdens ietekmē. Un tās tiešām ir kā ar veidzirnavām tiešām cīņa. Atbilstoši ministru kabineta noteikumiem iedzīvotājiem ir pienākums savā īpašumā invazīvās augu sugas, tostarp latvāni, iznīcināt. Nereti pašvaldības nosūta arī informatīvās vēstules, un ja tās netiek ņemtas vērā, latvāņu apkarošanu veic paši, piestādot rēķinu zemes īpašniekiem. Par noteikumu neievērošanu var tikt piemērots sots fiziskām personām no 50 līdz 1500 eiro, savukārt juridiskām no 300 līdz 3000 eiro. Citur arī cīnās ar latvāni. Nav tā, ka tikai Rēzeknē, vienkārši Rēzeknē ir specifisks šis apsaimniekošanas veids izdomāts. Bet citur ir, piemēram, nodokļu atlaides, atvieglojumi cilvēkiem, kas veic šo te iznīcināšanu. Citur ir paaugstināti nodokļi. Valsts auga aizsardzības dienesta informācija liecina, ka līdz šī gada martam Latvijā uzmērīti teju 11 tūkstoši hektāri invadēti ar latvāni. Latgalē visvairāk skartie ir Rēzeknes un Augšdaugavas novadi. Beatrise Jakobsāne, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.